No Latvijas, Amerikas, Kubas, Brazīlijas, Krievijas, Vācijas, Spānijas un vēl citām valstīm koncerta apmeklētāji Kuldīgas kultūras centrā otrajā adventē saņēma muzikālas pastkartes. Tās bija sagatavojuši Ernesta Vīgnera Kuldīgas mūzikas skolas saksofonisti. Šis bija saksofona skolotājs Līgas Aleksandrs Jāvaldis audzēkņu koncerts. Ar savu muzikālo pastkarti katrs bērns pārstāvēja kādu no valstīm. Iekrita acīs tieši šīs Mika Movera pastkartes. Un tieši sasaistot to, ka Ziemassvētki ir tas laiks, kad mēs sūtām pastkartes visur apkārt pasaulē, tad, manuprāt, tas bija īstākais laiks, kad to realizē. Koncertam audzēkņi gatavojušies jau kopš mācību gada sākuma. Vecākajiem šis bija kārtējais koncerts, kurā apliecināt savu varēšanu un uzzināt par citu valstu raksturīgākajiem skaņdarbiem, bet jaunākajiem jau pati uzstāšanās plašas publikas priekšā bija gana liels pārbaudījums. Es esmu bišķiņ uztraukusies, un es domāju, vai es visu atcerēšos, vai būs ļoti labi. Kā bija? Ļoti labi. Muzikālās pastkartes skaņdarbs Krievijā. Nu, Kazačoks nosaukums skaņdarbam ir. Ļoti interesanti bija spēlēt. Bija uztraukums, protams, bet nebija tik liels kā cits reizes. Jauno mūziķu uzstāšanos paspilgtināja tērpi, kurus tie bija izvēlējušies tā, lai raksturotu valsti, kuras melodija tiek atskaņota. Tāda melodija vairāk bija par francūzieti, kas ir aizgājusi it kā uz randiņu, bet viņas šis zēns, kurš viņa ir kā uzaicinājis, nav atnācis. Un tad es tur it kā izpaužu savas domas tajā dziesmā. Skolotāja Līga Aleksandra Jāvalda savulaik mācījusies Ventspils mūzikas vidusskolā. Koncertā vairākus skaņdarbus spēlēja Ventspils saksofonu kvartets un bija arī ieradies skolotājs bijušais pasniedzējs. Jaunie saksofonisti bija sagatavojuši arī vizuālu materiālu par valsti, ar kuras muzikālo pastkarti uzstājās koncertā. Pirms koncerta par tiem tika nobalsots. Vislielāko atzinību guva Beatrises Šmidbergas darbs. Kā labāko muzikālo sniegumu profesionāļi no Ventspils atzina Santas Burkevicus muzikālo pastkarti no Amerikas Savienotajām valstīm. Viennozīmīgi esmu apmierināta ar savu bērnu izpildījumu, ko viņš šodien sniedz jums visiem. Galvenais gūms ir tas, ka bērni ir priecīgi, viņiem ir bijusi iespēja paskatīties, kā tas ir būt otrā pusē, nevis vienmēr redzēt, tikai sēdēt šajā pusē un kaut ko vērtēt. Atnāca tāpēc, kad bērni zina, kas spēlē. Patika, kad emocijas nāk ārā bērniem, ka viņus skatos, kustās. Tā kā teica, kad viņi atnāk, nevis nokrīt. Bet viņam nāk emocijas ārā, tas pats galvenais. Patīk, kā vecāki to visu uztver. Jolanta Hercenberga, Elvija Streifelds, Ieva Benefeldes, Grundas televīzija.